Pirms 5 gadiem Saldzgriezes novada Liepupes ciemā lēma par daudzdzīvokļu māju renovāciju un jaunas koģenerācijas stacijas būvniecību turpat pagasta centrā. Tā bija patīkama vēsts ikvienam ciema iedzīvotājiem, jo izskanēja ideja, ka pēc tās izveides siltuma tarifi samazināsies par 20%. Jā, bet jāsaka gan, ka tā situācija šobrīd tur nav tāda, kā gluži bija cerēts. Lai arī koģenerācijas iekārtas sākušas darboties, solītā cena par siltumu nav īstenojusies. Un šo situāciju devās skaidrot mūsu kolēģis Oskars Brasliņš. Lai uzzinātu, kāpēc iecerētais siltuma tarifa samazinājums nav tāds, kā tika solīts pirms 5 gadiem, uz informatīvo tikšanos jaunas celtajā koģenerācijas stacijā bija ieradušies vairāki 10 Liepupes iedzīvotāji. Tagad sanāk, ka solīto 20% jeb 18 eiro samazinājuma vietā iedzīvotājs saņems 16 eiro zemāku summu nekā maksājot iepriekš. Vidusskolai bija šis tarifs augstāks, bija ap 62 eiro, tagad ir 49,98, iedzīvotājiem bija 56 plus PVN, šobrīd arī ir 49,98, respektīvi ir izlīdzināts tarifs visiem vienāds. Lai arī siltuma ražotājs uzsver, ka cenas kritums ir ievērojams, tam nepiekrīt daži iedzīvotāji. Savu neapmierinātību tie pamato, ka solītā cena par apkuri nav piepildījusies, jo daudzi ar to bija rēķinājušies 2012. Gadā, uzsākot daudzdzīvokļu namu renovāciju. Tas nozīmē, ka samazinātos individuālais maksājums par mājas siltināšanu un apkuri. Māju renovācija būs pamatīgas summas jāmaksā 15 gadi mums. Nu, un liels atvieglojums būtu bijis tas, ka, teiksim, nu, apkuras tarifi būtu par šiem 20, nu, cik tur iznāca tie procenti lētāki. Nu, ir jau skaidrs, ka te ir ieguldīts milzīgs darbs un ir jau kaut kāda lielāka drošība nekā kā vecāka atlumāja, kura malku kurināja. Protams, kad ir, jā, bet, nu, vienkārši, ja nebūtu tas neapdomīgais solījums, kurš nepildījās, nu, tad jau neviens nešūmētos. Tomēr iedzīvotāju viedoklis šajā jautājumā atšķiras. Lai arī daļa iedzīvotāji ir vīlušies pašvaldības solījumos, tomēr apkuras tarifa samazinājumu uztver pozitīvi. Arī rēķinot apkuras un mājas renovācijas izmaksas, tās katram iedzīvotājam ir samazinājušās vismaz uz pusi. Cik es atceros, kad mēs te sākām, nu, ka apkuras sezona sākās, mums bija ciešie tarifi. 70 lats pa 300 dzīvokli vajadzēja atdot visu 9 mēnešus praktiski un līdz ar to, kad sākās šīs te no apkuras sezonas, tad mums ir kaut arī vēl jāmaksā arī par renovāciju, tad summa tomēr ir samazinājusies uz pusi. Pat augstajos mēnešos. Tikmēr pašvaldības pārstāvi skaidro, ka solītos 20% būtu iespējams noturēt, ja šobrīd būtu saglabājusies tā pati likumdošana, siltuma, elektrības un citi saistītie tarifi kā pirms 5 gadiem. Kāds varētu arī varbūt pārmest un šaubīties, ka nav tāda cena, kāda tika solīta 5 gadus atpakaļ, bet jārēķinās ar to, ka mums dzīve ir palikusi par šiem 5 gadiem ir dārgāka, savukārt ir krasas samazinājums vairāk par 6 eiro. Salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Jā, no valsts puses vai kaut kas nenotiek tāds pēkšņs, kas mums ļoti ietekmē šo te visu biznesa vidi, tad šis tarifs ir noturīgs, stabils uz daudz gadus uz priekšu. Liepupes koģenerācijas stacija oficiāli sāk darboties šā gada 28. aprīlī, iedarbinot 10 iekārtas, kuras turpmāk ražos elektrību ar 500 kW elektrisko jaudu. Elektrības ražošanā izmanto kurināmo šķeldu, no kura tiek gūts arī siltums. Un lai arī sākotnēji tika paredzēts, ka koģenerācijas stacija spēs ražot elektrību 1 MW apjomā, izmaiņas valsts likumdošanā un investīciju trūkums spieda apjomu samazināt. Neraugoties uz to, saražotā siltuma apjoms ir pietiekams, lai ar to nodrošinātu vietējo vidusskolu un ciema daudzdzīvokļu mājas.